Re! Viss ēters ir te! Daugavpilī ar baltu krāsu apzīmēts piemineklis, kas uzstādīts godinot Latvijas neatkarības karā bojāgājušos poļu karavīrus. Valsts policija sākusi kriminālu procesu par noziedzīgiem nodarījumiem pret īpašumu, kā arī izvērtēs vai notikušajā saskatāmas naida pazīmes. Piemineklis uzstādīts par godu 500 kritušajiem, atceroties Latvijas un Polijas armiju apvienoto spēku panākumus, atbrīvojot Daugavpili no lieliniekiem pirms 102 gadiem. Tā ir pieminekļa apgānīšana, sašutuma par notikušo sociālo mediju ierakstos pauduši arī vietējie aktīvisti, kas šonedēļ vērsās Saeimā un ministru kabinetā ar prasību atlaist Daugavpils domi. Tikmēr Valsts drošības dienests informēja, ka gan Daugavpils domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš, gan Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs sniedzis paskaidrojumus par saviem iepriekšējiem izteicieniem saistībā ar padomju režīmu slavinošo piemnekļu demontāžu.